Andrim bija trāpies grūtais uzdevums atrast informāciju par Inetu Radēviču. Par cik pats viņš neko nezināja, viņš nolēma griezties pie saviem klases biedriem. Jau pastāstiet kaut ko par Inetu Radēviču. Viņa dzimusi Krāslavā un ir studējis ASV Nebraskas universitātē un 2010. Gadā tika atzīta par Latvijas gada sportistu. Inetai ir 10 zelta medaļas Eiropas un pasaules čempionātā, un viņai pieder 3 soļa rekords Latvijā. Tā. Nu, paldies, tā ir tālāk. Kādēļ Londonā?